Es nevaru. Nu, parād. Nu, bet... Nu, kur tu bijis, ģēt? Es sami apakšā. Bet, tu noberi savus truhans, mašīnā taču nekā pats sūdā ievēlies. Davai lien iekšā. Viens. Es vika. Tagad paņem šlangu un nododrīvsim tajai mūsavīm. Nu, lien, nu, ko tu mīļi? O! Strauki! Es zinu! Es zinu! Un tu teici, ka ne, lai mērot. Strauk, ja tu nāksi, strauk, arī nāk, kurš tu pagāzi. Nu kā pārā, ko tu grozi? Super. Visu Laurīt. Lai tu beidz. Redzi, vien uz basēnā iekļūst. Gatlis pilns jau, jā? Jā. Vajag pielēst, Babita? Vajag, vajag, man vajag pie siltumnīca.